Refu kultūras pilī viens no Latvijas zināmākajiem tautas deju ansambļiem Rotaļa gatavojas koncertam. Tā nosaukums skan kā aicinājums – danco, un šoreiz Rotaļa pat tiešām izdancos apjomīgu programmu. Tie būs gan jauni horeogrāfiski darbi, gan dalībnieku iemīļotas dejas, gan dejas no gaidāmajiem dziesmu un deju svētkiem. Koncertā mēs stāstīsim par savu garu, par dumpinieciskumu, par rock'n'rollu, varbūt ne kustībās kā tādās, kā mēs varētu to izprast, bet drīzāk sajūtās un paša tādā dejotāja sirdī. Būs gan klasiska tautas deja, gan kaut kas stilīgs, roķīgs, nu, kaut kas jautrs, arī kaut kas tāds spocīgs. Tā kā, man liekas, šī programma visa kopā, viss koncerts būs tik daudzveidīgs, ka katram būs daļiņa, ko paņemt mājās no šajienas. Līdzās Rotaļai pazīstamas dejas uz Vefu kultūras pils skatuves izdejos arī kolektīvi Zelta Sietiņš, Rotaļa XO, Mana Rotaļa un Daugava. Bet īpaši gaidāmajā koncertā jāizceļ programma, kas veidota ar grupas elektrofolk mūziku. Grupai šogad aprit 10 gadi un gaidāmajā koncertā tā muzicēs dzīvajā. Tieši šim koncertam ir izvēlēts 7 dziesmas, vēl aiztokos vardās 8, kuras šīs dziesmas un šie aranžējumi iet cauri pilnīgi dažādiem laikiem. Tur ir gan jaunākie darbi, tur ir gan paši pirmie darbi, teiksim, jā, un ar dažādiem mūsu aranžētājiem, kas mūsu komandā ir bijuši un veidojuši to. Tā kā mēs tieši šajā gadījumā rādīsim tā kā pārskatu, 10 gadu tiltam. Savukārt tautas deju ansamblis Rotaļa pērn pārkāpa 75 gadu robežu. Dejotāji stāsta, ka šobrīd aptuveni 60 cilvēku lielais kolektīvs sen jau vairs nav saistīts tikai ar tautas deju. Tā ir palikusi par neatņemam dzīves sastāvdaļu. Tas, kas notur, noteikti ir tie cilvēki, jo ar to pieredzi tā deja iespējams jau aiziet otrajā plānā. Ja sākumā tas entuziasms ir tik liels, ka lielu skatu, vefiņš, tik daudz koncertu. Tad pēc tam, kad ir jau iegūti draugi, kādam ir iegūta mīlestība un arī bērni iespējams, tad tas jau kļūst par galveno. Pagaidām dejotāji vēl izstrādā gaidāmās programmas kustību nianses, bet deja, rotaļa un rock'n'rolls kopā ar grupu Elektrofolk uz Vefu kultūras pils skatuves koncertu programmā Danco skanēs 12. maijā. Jānis Lācis, Igors Tūns, Latvijas televīzija.